Visāk sakot, cilvēki, kas sēž bezdarbniekos, nu, viņi ir bezdarbnieks, viņam nav darba. Bet un, viņi saņem pabalsti? Nu, ir, kas saņem un ir pat, kas nesaņem pabalsti. Nu, viņam bezdarbnieku pabalsti vai kaut ko tam līdzīgu. Nu, vat, un cilvēkam jautā, kāpēc tu, nu, nē, strādāt, ir ļoti daudz darba, ir ļoti daudz ko darīt. Un viņš saka, nemaksā pietiekoši daudz. Un cilvēki izvēlās nevis saņemt mazliet, bet, nu, darīt, strādāt kaut ko, iet uz priekšu. Bet cilvēki labāk izvēlas nesaņemt necik. Jo viņu vienkārši pat tik maz negrib neko darīt. Nu, zin kā, ja tev dzīve kaut kā ielgst tādā pozīcijā, kur tu var tupīt, un tas slinks. Tas ievelk. Tas ir viegli, jā. Tas ievelk tev. Slippery slope, man. Nu, tas ir, jā, bet tas man šķiet ļoti jocīgi. Tas ir ļoti jocīgi, protams. Cik tev, piemēram, pabalsts ir lielāks nekā tev ir alga. Nu, bet ir tiešām pat, kas nesņem, ir, kas dzīvo mamām uz kaklu, sievām uz kaklu, draudzinēm uz kaklu, brāļiem, masām. Tu vienkārši, es teiksim, atnāk te dzīvot pie jums kaut kur tur stūrītī. Un, tur esam durvīm. Jā, mierīgi, esam kaut vai. Un es vienkārši neiet uz darbu, jūs man iedot paēst, es nemaksātu pīri. Un tu man teiktu, ko tu neesi strādāt? Es saku, es gribu super darbu.